Valdībā šo otrdien 18. aprīlī apstiprināja pedagogu atalgojuma palielināšanas grafiku, taču attiecīgos ministru kabineta noteikumus plānots pieņemt vien rīt. Pedagogus pārstāvošā arotbiedrība pārmet valdībai, ka algas paaugstināšanas grafiks sagatavots tik novēloti un ka rīt nevarēs pagūt novērtēt vai pieņemtie noteikumu grozījumi paredz visu streika prasību izpildu. Uz sarunu mums pievienojas Saeimas deputāts Česlavs Batņa. Labrīt. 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 Ja, nu, arī šajā nedēļā šķiet politiķi īpaši aktīvi cenšies novērst streiku. Viņi gan saka, ka strādājuši jau ir vairākus mēnešus. Arotbiedrība un pedagogi neatkāpjas un streiks būs. Būs arī protesta gājiens. Pagājušā gada augustā vienā no intervijām, kad vēl nebijāt Saeimas deputāts, teicāt, ka citējuši streiks ir galēja metode, kad izejas nav. Vai šobrīd ir tas brīdis, kad izejas nav? Es domāju, jā, jo streika prasības, ko ir izvirzījusi arotbiedrība, ir pamatotas. Un šīs streika prasības, manuprāt, viņas nav vienas dienas, vienas nedēļas vai viena gada notikumi. Un šajā gadījumā, principiāli, es teikšu tā, ka pedagogi ir pelnījuši to, ka mēs mūsu valstī beidzam runāt par naudu, bet runājam par kvalitāti, par mācību kompetentēm, par izglītības pieejamību. Taču mūsu gadījumā nepārtraukti gadu no gada mūsu aktuālākais jautājums ir pedagogu atalgojums, pedagogu darba apstākļu uzlabošana. Es teikšu, ja šobrīd tiktu izpildītas pamatā visas streika prasības, jo viņas jau ir piekāpšanās arī no arotbiedrības. Tāds pirmatnējās prasības bija daudz augstākas, arī tai skaitā par algas atalgojuma pieaugumu. Bet ja mēs šobrīd tā konsekventi valdība pasakam, jā, mēs izpildīsim šīs prasības, tad es teiktu, ka mēs šo jautājumu uz 3 gadiem vienkārši noliktu malā un varētu domāt par citām, par kompetenču izglītību, par viņu analītiku skola 2030, kas izdevies, kas nē, par kvalitātes nodrošināšanu, par pedagogu sagatavošanu, jo arī streika prasību izpilde signalizētu topošiem jauniem studentiem, kas izvēlas studēt pedagogiju, ka šī nozare ir sakārtota. Kas mums notiek ar nozari, ar pedagogu prestižu? Mums šobrīd ir tā situācija, ka uz šo pedagogijas profesiju neraujas. Mums nav konkurss. Mēs uzņemam un mēs pat nepiepildām dažu brīdi budžeta vietas konkrētos mācību priekšmetos. Un tas būtu ļoti labs signāls sabiedrībai, vecākiem, topošiem pedagogiem, ka mēs esam atrisinājuši šo problemātiku un tālāk vienkārši runājam par mūsu izglītību kā tādu kopumā. Batņas kungs, jūs pats esat vadījis Ādažu vidusskolu. Sakiet, lūdzu, ir iznācis aprunāties ar kolēģiem, kāds ir noskaņojums, kādas ir domas un vai šobrīd ir zināms, jau runājot tīri par atalgojumu, kas sagaida tieši Ādažu vidusskolu skolotājs, vai tur celsies algas, vai tur paliks viss kā ir? Nu, redz, līdz pirmdienai arī Ādažu novadā uz 3 gadiem algas bija iesaldētas. Pirmdien koalīcijas sadarbības padomē mēs tomēr vienojāmies par to, lai būtu kaut vai minimāls algas pieaugums, ka ir jāpaskata tās saucamie novadu koeficenti, kurā, teiksim, finansējums tiek piešķirts papildus. Un arī Ādažu gadījumā konkrēti, ja es redzēju tās patreizējās tabulas, tad minimāli 15-20 eiro algas pieaugums uz likmi viņš būs. Jūs pārstāvētais apvienotais saraksts šodien tikās arī ar arotbiedrību. Nu, tur, protams, arī tika runāts par šo pedagogu atalgojumu grafiku. Un tur tiek norādīts, ka nu, tās summas atšķiroties gan no ministrijas puses, gan no arotbiedrības par 4 miljoniem eiro. Kādēļ tā? Nu, šeit es domāju, ka ir viens aspekts. Mēs arī mūsu premjeras runā, ka mēs esam apstiprinājuši pedagogu alga grafiku un mums pedagogu alga pieaugs. Bet ir otrie noteikumi, kas paredz finansējuma sadali pedagogu atalgojumu. Un šajos noteikumos nepārprotami ir iezīmēti 22%, kas ir direktoriem un atbalsta personālam. Šobrīd tā vienošanās, kas ir panākta, viņa ir tieši par pedagogu algas likmes kāpināšanu un algu 3 gadiem paaugstināšanu. Bet ir radusies tāda neadekvāta situācija, ka dažās skolās direktoram nebūs pieejams finansējums viņa algas paaugstināšanai un atbalsta personāla paaugstināšanai. Un direktors pat saņems mazāku atalgojumu nekā pedagogs, kurš strādā 40 stundas. Tāpēc es teikšu, ka šie aprēķini šobrīd arī ministrija beidzot ir atzinusi, ka šie 22% nav ierēķināti šajā pedagogu
finansējuma pieaugumā. Un tā ir tā diezgan nopietnā problēma. Es neteiktu, ka tie ir 4 miljoni, manuprāt, tie ir zem 3 miljoniem, bet iespējams, ja mēs arī skatāmies vēl uz slodzes sabalansēšanu, tad šie aprēķini arī nav, kas ir bijusi viena no galvenām prasībām. Un tie aprēķini, viņš kaut kādā veidā arī skatoties man iepriekšējo pieredzi kā direktorā un kā, kad es darbojos Lizdā, tad viņi nepārtraukti mums kaut kā bišķiņ atšķīrās. Vienam likās, ka viņi ir korekti, otram likās, ka nav korekti. Bet es teikšu tā, ka man liekas, ka mums jānoliek visas kaut kādi aizvainojumi vai nesapratnes pie malas. Mums jāapsēžas beidzot pie galda. Bet tas, ka mēs līdz šim ir traucējis tiešām konstruktīvi, bez tādām sāsinātām emocijām, tad sēdēt un runāt un nonākt pie tiešām risinājumu, lai, kā jūs sakat, lai nav tā, ka vienā pusē viena summa, otrā pusē otra, un abas ir pārliecinātas par savu taisnību. Es varu apliecināt, ka jau pirms diviem mēnešiem koalīcijas sadarbības padomējas ministrei Andreja Čakšei teicu, lūdzu sākam darboties, sākam risināt jautājumu, arī tai skaitā pārskatām koeficientus, lai algas pieaugums būtu visiem. Kaut kā mūs nedzirdēju un bija vēl pāris reizes, kad es to akcentēju. Tajā momentā, manuprāt, kad valdība, es arī esmu koalīcijas deputāts, bet es viennozīmīgi biju par šo streiku, bet tajā momentā, kad valdība premjeras ministri ieraudzīja to streikojošo lielo skaitu, tad, manuprāt, viņi nobijās un sāka rīkoties. Un, ja tāds salīdzinājums, man liekas, mēs kā valdība, tādi mums ir bišķiņ studentu izgājieni. Mēs nemācamies, bet vienu dienu līdz eksāmenam, tad raujam visu nakti un beigas kaut ko tomēr iemācamies. Un šis jau ir tāds slikts valsts pārvaldības princips. Tāpēc es teikšu, ka, godīgi sakot, manuprāt, vajadzēja to risināt jau tajā momentā, kad izskanēja tāds brīdinājuma zvaniņš, ka mēs streikosim. Varbūt nebija ticības, ka streikos, bet tad streiko, tad beigās jārisina. Tās jau ir streika būtība visā pasaulē. Tajā momentā, kamēr neiziet ielās cilvēki, avio darbinieki, tikmēr nekas nemainās. Jā, šobrīd tiešām arī daudz vieta Eiropā dažādu profesiju pārstāžu streiko. Mūsu kolēģi redzījumā panorāmā veido sižet sēriju skola kā iespēja. Ļoti asi iezīmē tādas problēma jautājumus. Vakar, piemēram, bija stāsts par diviem fizikas skolotājiem. Diviem fizikas skolotājiem viena strādājot vairākās skolās un tiešām skrienot apkārt, lai paspētu pasniegt visiem, kam jāpasniedz fizika, saņem 920 eiro, ir pārgurusi, izdegusi, emocionāli iztukšota. Otrs skolotājs strādājot vienā skolā, 1600 uz rokas, laimīgs, apmierināts, novērtēts, saka, ka izskatās, ka viņam arī vēl joprojām tiks palielināta alga. Un šeit, visticamāk, tas arī skolu tīkla problemātika iezīmējas. Neapšaubāmi, mēs arī kā apvienotais saraksts iestājāmies par skolu tīkla sakārtošanu, kas varbūt kaut kādās niansēs atrisinās. Jo mums Latvijā ir, piemēram, pies viena izglītības iestāde, kur ir apvienotās klases. Un šeit mēs varbūt arī jau, nevis varbūt, bet jāsāk diskutēt par izglītības kvalitāti. Bet, ja mēs tā globāli skatāmies, lai šī situācija nebūtu tik drastiski nevienlīdzīga, tad mēs arī pirmdien jau ieminējāmies, ka mums īstenībā vajadzētu sākt domāt par jaunu finansēšanas modeli, piemēram, par klases finansēšanu, kas darbojas Lietuvā, vai ņemt pamatu no Somijas, kur, piemēram, visi pedagogi to bāzi par stundu vadīšanu un par stundu sagatavošanu saņem pilnīgi identisku samaksu par savu darbu. Bet tajā momentā, kad viņam klasē ir šie 10 vai 15 bērni, viņš saņem mazāku piemaksu par pārējo pedagogu darbu nekā tajā skolā, kur ir 30. Un šajā gadījumā mēs izlīdzināsim to situāciju un iespējams būs pedagogi, kas gribēs un spēs strādāt ar šiem 30 bērniem klasē. Jā, tad viņi aptuveni pa vienu trešdaļu saņems vairāk, bet būs pedagogi, kas būs apmierināti ar to atalgojumu un saņems principā pamatbāzi to pašu, ko visā Latvijā. Bet, teiksim, saistībā ar to, ka skolēnu skaits klasē ir 15, viņi saņems mazāku atalgumu. Es domāju, ka mums jāsāk atvērt diskusija par jaunu finansēšanas modeli. Lielas cerības tika liktas un arī tiek liktas joprojām uz administratīvu teritoriālo reformu. Tur jau arī tā būtība bija vismaz sakārtot skolu tīklu. Bet ir atšķirīgas tās situācijas pašvaldībās. Kā vispār ir ar pašvaldību teiksim, iespējām šajā laikā administratīvu teritoriālo reformu stājusies pakaļ jau kādu krietnu laiku?
kāda ir sakārtojusi, kāda nav sakārtojusi situāciju. Līdz ar to tas jau arī laikam ietekmē to visu. Nē, tieši tā, jo šis pirmais skolu reorganizāciju vilnis, viņš notika jau iepriekš līdz kādam 18. 19. Gadam. Un šobrīd jau arī jaunos novados pašvaldības tomēr reorganizē gan slēdz, gan maina izglītības pakāpi šajās skolās. Bet šeit mūsu kā arī apvienotā saraksta viedoklis, ka neskatāmies šauri uz Excel tabulām, uz kvantitatīviem rādītājiem, bet skatāmies arī reģionālo principu, kas notiek. Jo runājot, piemēram, ar Jēkabpils mēru, mēs secinājam, ja izpilda to kritēriju, kas šobrīd izskan kuluāros, ka 10 bērni klasē, tad viņam būtu jāslēdz visas pamatskolas, kas ir Jēkabpils novadā. Un šajā gadījumā no tā attālākās skolas, kuru slēdz, būtu jābrauc pusotru stundu uz skolu, vēl neparedzot to, ka līdz šai skolai vecāki 15-20 minūtes atved bērni. Kur atrast to balansu? Vai nu slēgt kādu mazo skolu, piemēram, vai nu tad nodrošināt attiecīgi transportu uz kādu lielāku skolu? Kur atrast to balansu? Jo tajā pat laikā nenoliedzams ir fakts, ko arī kolēģi tajā pašā sižeta sērijā skolā kā iespēja izgaismai. Latvijā tiek tērēts ļoti daudz naudas tieši ēku uzturēšanai, salīdzinot ar tepat kaimiņu valstīm Lietuvu, Igauniju. Tā ir nauda, ko tikpat labi varētu noteikt skolotāju algām novirzīt. Nē, es domāju, šeit ir divi aspekti. Pirmais aspekts, mums ir jāsagaida šīs izglītības un zinātnes ministrijas un Latvijas pašvaldību savienības darba grupas rezultāts, kas ir plānots uz 1. jūniju. Un otrais aspekts, jādod tomēr pašvaldībām šī iespēja pašiem izvērtēt, kas notiek ar šiem kritērijiem, ko būs izstrādājusi šī darba grupa. Un jāapskatās savā teritorijā, vai nerodas tāda situācija, ka tiešām bērnam jāpavada autobusā pusotru stundu vai stundu. Manuprāt, ja bērns pavada autobusā līdz pusstundai, tad tas ir normāla situācija. Bet šeit atkal arī diskutējot ar reģionālo ministriju, šeit ir vajadzīgi atbalsta mehānismi, tai skaitā arī pašvaldībām, piemēram, skolu autobusu nodrošināšanā, jo nebūs tā, ka visi līdzekļi, ko mēs iekonomēsim šajo skolu reorganizācijā, viņi būs plaši pieejami. Pašvaldības, kas uzturēja šīs skolas, viņas būs jāiegulda šos līdzekļus arī skolu autobusā, skolu ceļu uzturēšanā. Tas, es domāju, tāda sinergija sadarbībai izglītības ministrijai, ar satiksmes ministriju un ar reģionālo ministriju. Vēl pavisam īsi, mēs šodien daudz tiešām arī runājām, pieskārāmies izglītības kvalitātes līmenim. Sāpīgs jautājums jau krietni daudz gadu garumā ir centralizētā eksāmena rezultāti tieši par matemātiku runājot. Tur maz iepriecinoša. Šeit ir dīvaina situācija. Mēs arī ar obligātu dabaszinību eksāmenu centra cenšamies paaugstināt rezultātu, bet mēs paskatāmies matemātikas rezultātus, ka viņi jau ir obligāti jau 10 gadus, bet šī situācija arvien ir dramatiskāka. Es teikšu tā, ka šeit ir problemātika pedagogu piesaistē, jo mēs arī šobrīd pedagogi arī ļoti daudz strādā pirmspensiju, pensiju vecumā, kas varbūt neienāk jauni kādi. Otra lieta, ka vispār šo pedagogu nav un šīs matemātikas stundas iespējams mācā arī kāda cita priekšmeta skolotājs. Un trešais skaidrojums, es teikšu, ka arī jāpieskaras šim kvalitātes rādītājām tieši arī pieņemsim tajās pašās 50 izglītības iestādēs, kur ir apvienotās klases. Jā, un tas ir jautājums, kā noturēt šos pedagogus, kā piesaistīt jaunus, paturot fonā prātā to, ka nākamnedēļ, pieņemsim, ir gaidāms šis protests gājiens un arī streiks, jo protests gājienā būs klātesoši. Jā, būs. Paldies par sarunu šorīt. Paldies par sarunu, Saeimas deputāts Česlavs Batņš šorīt pie mums.